Jānis Roškalns ir pirmais sarakstā. Es būtu šeit, un es tiešām visdziļāko cieņu saku visiem Pilsoņu kongresa darbiniekiem. Tas ir padarīts milzīgs darbs. Lūdzu pie mikrofona. Ko atcerēties? Man tajā laikā mēs bijām pēc 4 gadu atcerēšanas Sibīrijā un 78. gada 14. jūlijā 23. augustā mums izsūtīja uz rietumiem atņēmi pavalstniecību. Un tad, kad jūs cīnījāties šeit, tad man bija ielūgumi no visas rietuma pasaules uzrunāt to sabiedrību, es apceļoju Vāciju, Šveiciju, Itāliju, Kanādu, Ameriku, tikos ar daudziem parlamentiem un stāstīt par to pašu, par ko jūs šeit. Un tagad man būtu divas piezīmes, tādas idejas. Manuprāt, politika un vēsturi vienmēr veido no spēka pozīcijā un nekad no taisnību par vienu. Man liekas, to mēs īsti nesapratām ne tad, un nesapratām īsti arī tagad. Un tādēļ arī daudzi referāti skatu. Un tādēļ arī daudzi referāti šodien skatu tāda no apvienotas pozīcijas viedokļa. Mums neļāva, mums tur nepieminēja, mums tur tas ir normāli, tas citām nevarēja būt, jo politika vienmēr tiek veidot no spēka pozīcijā un nekad no taisnību viedokļa, ar devīzi mums kaut kas pienākās. Viss ir jāizcīt. Otrs ir arī šodien teikt tādu frāzi, Latvija ir latviešu valsts, ir diezgan bīstami, tā nav pieņemts. Un tā arī presē mēs dzirdām ļoti maz. Un tādēļ man ir aicinājums, ka tad, kad mēs runājam par vēsturi, par visiem tiem notikumiem, kur mēs esam piedalījušies, kur ir bijuši arī daudz kļūdas, kur ir bijuši daudz panākumi, vienmēr runāsim pēc tam, kam mēs to projecējam uz šodien. Un man ir aicinājums vēsturnieku konferencēs un visās mūsu fórumos referātus dalīt 50 uz 50 uz pusē. Pirmo pusi runāt par pagātni un otro pusi runāt kā pagātnes pieredzi. Mēs varam izmantot šodien un ko darīt šodien, lai šodien mēs noturētu savu valsti, savu tautu, lai tā nepazūstu, neizbrauktu, neizmirtu un lai viss šis te milzīgais cīņas process nebeigtos ar kā ļoti bēdīgu finišu. Tādēļ runāsim, mēģināsim sevi piespiest un aicināt visus sevi apkārt, runājot par pagātni, vienmēr runāt arī par šodien. Paldies! Paldies! Nākamajam vārds! Paldies! Es tomēr nepiekrītu. Kam vēl atvietas, es varu pateikt, ka Latvija ir latviešu valsts. Un tas ir gluži saprotami, jo par latvieti nevar piecīt, nevajag piecīt par tādu var kļūt. Es par tādu kļūtu. Es par tādu kļūtu, un man nebija nekādu citu domu. Tāpēc neviena latviešu valsts un latvieši ir jāizstāv, bet ir jāizstāv arī Baltu tautas, Baltijas valstis. Šeit Valdis minēja, ka 25 gadiem viņš ir iestājies par Prūšu tautas paliekamu vietu par Austrumu Prūsiju. Pie 25 gadiem es polēju sārlietu senātā, ne jau pēc manas iniciatīvas, bet burtiski saņēmu tādu politisku novērtējumu. Ka vajadzētu izveidot Austrumu Prūsijā protektorātu. Un to protektorātu vajadzētu vadīt Baltijas valstī. Tagad ir pagājuši daudzi gadi, un es tagad gribu atgriezties šodienā. Šodien ir pierādījums, ka starptautiskās tiesības nedarbojās, ja viņas attiecīgi neiedarbojās. Tāpat agresoru valsts ar jaunumu impēriju nolēmusi tur pārdalīt pretēji visiem starptautiskiem nolīgumiem.
lielas teritorijas, veselas tautas izdzenām. Bet man ir tādas interesantas pārdomas ir atušās tajā laikā, kad pilsoņu kongresa pēc 1. Māja sanākšanas delegāti un atbalstītāji piekrita veidot rezolūciju par Prūsiju. Un tad, kad es uzzināju, ka 41. Gadā pēc Vācijas uzbrukuma Padomju Savienība, protams, ļoti ātri slēdz līgumu ar Rietuvu valstī, un pirmais, ko pieprasīja Staļins, viņš pieprasīja vienu neaizsalstošu postu. Tas ir Kaļiningrada. Jautājums, kāpēc? Viņam taču bija vesels divas neaizsalstošas ostas, Liepāja un Ventspils. Man nav dokumenti, bet es domāju, ka tajā laikā vēl rietumnieki neko nedomāja atdot Baltijas valstis Staļinā. Pagāja 4 gadi un 1944. Gadā Austrumprūsijā notika genocīds. Līdz tam Austrumprūsijā dzīvoja 1,2 miljonu prūši un puse bija pārējie no 2,4 miljoniem. Atbrīvojot, tā teikt, lielais atbrīvotājs Staļins un draudzīgie rietumi, apliecināja, ka viņi ir pieņēmuši Staļina vēlmi tur iekārtot savu ostu. Austrumu puses no jūras ar torpēdām uz aizsaušās jomas iznīcināja bēgļus milzīgā skaitā. Asins jūra. Amerikāņi lidmašīnas bombardē no augšas, lai attīrītu to teritoriju. Pēcvienošanās. Vēsturnieki, meklējiet rakstos, meklējiet, kas tā bija par vienošanos. Bet tagad pie galvenā. Mēs izveidojam ārlietu komisiju, tur drošīgi strādāja. Izveidot rezolūciju, kas ir nosūtītas. Šī rezolūcija nosūtīta nevienaiši cik, bet ļoti daudzām valstu vēstniecībām. Un izplūkot angliski, protams, un aizgājas savu ceļu. Un arī Žirinovskis ir norietījis. Tātad par Austrumu Prūsiju, tādā vēl Krievijas brīvgrads apgabala deokupācija un starptautiska protektorāta izveja. Latvijas Republikas pilsoņu kongresa delegāta atbalstītājs sanāksme izvērtējot saspīlēt Austrumu Eiropas politisko stāvokli, kas saistīts ar Krievijas nevēlēšanos ievērot starptautiskās tiesības un līgumus starpvalstu attiecībās. Lūdzu apvienoto nāciju organizāciju izvērtēt Austrumu Prūsijas, tā devētās Krievijas pilsoņu apgabala ilgstošu okupāciju un aneksiju. Pēc otrā pasaules kara beigām PSRS tika dotas nenoteiktas pilnvaras gan okupēto Igaunijas republikas, Latvijas republikas, Lietuvas republikas, gan okupētās Austrumprūsijas gadījumā. PSRS izmantoja šo situāciju, lai minētās teritorijas anektētu. Šodien okupētā Austrumprūsija, tās devētais Kaļiningradas apgabals, ir viens no militarizētajākajiem Eiropas apvidiem, kas rada reālas draudzes Eiropas drošībai. Lai pārtrauktu agresīvās un neprogresējumās Krievijas Austrumprūsijas okupāciju un aneksiju, kas gadu desmitiem turpinās par likumību pamatu ierosināt un anal sāku diskusiju par starptautisku protektorātu izveidošanu Austrumprūsijā. Vispirms demilitarizējot daudziet šo valsti, tautas atbrukšu valsti, par protektorātu aizbildnēm varētu ieteikt noteikti Poliju, Igauniju, Latviju un Lietuvu. Rīgā, tā ir Edgars Alks, Latvijas kongresa priekšsēdētājs, vietas izpildītājs. Kāpēc šeit parādījās Polija, kaut kā Poļa, jums kādu laiku negribēja tur būt? Es domāju, ka nevajadzētu tur viņam iesaistīties, bet Polija ir kaimiņu zeme, un, protams, ka viņiem būs vajadzīga liela sadarbība. Paldies par uzmanību! Viņus vienkārši aizēt līdz
mieram viena ilusa, un pēc jūs pateikšu kāpēc. Mums bija ļoti jauka lepskie bārni. Skatījām Latvijā, bet bija arī tāda lieta, kas ir uzsats ar piezemeslādze un 13. aizemeslādze. Bataljons ir tautā sauta Ruča armija. Savā laikā, tas bija 93. gads, un es biju no Ataugams, es nebiju, leģendārajā Ruča armijā, bet bija to pazīst no tām jaunas cilvēku. Daži pavadieni ir, un es tos varu nodot
nodot vēstumnieku rīcībā. Un to neizdarīs atsevišķi entuziasti. Tur ir vajadzīgs rūpīgs un apmaksāts vēstumnieku darbs. Un arī neizskanēja jautājums par to, vai mūsdienās Latvijas republika ir uzskatām par atjaunotu, un vai to var saukt par 18. novembra Latvijas tiesību mantinieci. Nē. Kā mēs zinām, tad Pilsoņu kongress ir pieņemts dokumenti par to, kādos apstākļos ir vēlēji rīkojams 5. saimes vēlēšanas. Un dokumentā ir skaidri un gaiši teikts, ka tur ir uzskaitīta nosacījuma. Es tāpēc atmiņas skaitu, un tad ir jābūt izvestai armijai. Armija izvesta tikai daļai, pārējā armija ir pārtraukta. Jābūt izvestiem pēc SK rūpniecības uzņēmumiem, jābūt izvestiem kolonistiem un jābūt veiktiem dekolonizācijai. No visiem šiem uzskaitītiem nosacījumiem ir īstenots daļai tikai viens punkts par armijas izvešanu. Daļai tikai īstenots. Un būtībā mums ir ne tikai jāskatās atpakaļ, bet arī jādomā par to, ko darīt uz priekšu. Mums ir jādod izvērtējums tam, cik lielā pakāpē Pilsoņu kongresa mērķi ir sasniegti un īstenot. Un izejot no šī vērtējuma, mums ir jārāda uz Pilsoņu kongresa pamatprincipiem balstīt plašu tautas kustību, kura varētu pieprasīt šo Pilsoņu kongresa mērķi īstenot. Jo būtībā Pilsoņu kongresa dokumenti ir uzskatāmi par savu laiku valsts attīstības plānu, un šis plāns nav īstenots. Tāpat mēs varam arī pēc fotogrāfiem, kur redzam piketi un redzami plakāti, arī varam noskaidrot patieso tautas vēlmi, izvest padomju armiju, veikt dekolonizāciju, saņemt atlīdzību par nodarītajiem zaudējiem, abu okupāciju rezultātā. Un tas ir vēl rūpīgs vēsturnieku darbs, lai apzinātu to šīs prasības un būtībā šo tautas un valsts attīstības plānu. Pašlaik mēs kopīgi ar Edgaru Augsti gatavojam Pilsoņu kongresa 25. gadadienē veltītu laikrakstu Pilsoņas speciālu izlaidumu. Un rudenī ir paredzēta Latvijas Nacionālā bibliotekā izstrādes atklāšana par Pilsoņu kongresu. Un tā kā mums ir vēl ļoti daudz darāmā un ir idejas un aicina par šo sanāksmi un par citiem notikumiem stāstīt saviem draugiem paziņām. Un es domāju, ka mēs varētu kopīgi izveidot plašu tautas kustību, kuras mērķis būtu Pilsoņu kongresa mērķis sasniegšana. Paldies! Paldies! Nākošais! Nākošais ir vēl viens jautājums, kas ir rakstiskā veidā iesniegts, un šo jautājumu iesniegts Ivārs Kirbaukums, un jautājums adresēts Jānim Mavītim, un jautājums ir sekojoši. Pastāstiet, kāpēc Gorbino Jelcina faktām nav juridiskas sēku lūdzu Nu, man beidzās laiks, rūstāšanās laiks, un tāpēc, acīm redzot, es to nepateicu līdz galvā. Nu, mums par lielu laimi, es domāju, Krievijas augstākā padome šo kopējai Jelcina, Gorbunovu parakstīto līgumu, neparakstīja. Nu, bija ar Latvijas komitejas puses daži priekšdarbs šai lietai. Tik Latvijas komiteja nosūtīja vēstuli Krievijas prezidenta Jelcina, arī vēl laikā pirms augstākā padomu mūsu pieņēma lēmumu par attiecību pārdošanu ar Latvijas komiteju un Pilsoņu kongresu. Tas ir 18. janvārī Maskavā. Ieradās Latvijas komitejas tiesību komisijas priekšsēdētājs Ēriks Vēbers un tikās ar
Krievijas augstākās padomes starptautisko jautājumu un ekonomiskās sakaru komitejas vadītāja Vladimira Lūkina, lai informētu. Un Lūkins paziņoja Bēberā, ka 13. janvāra rīkums pēc viņa un daudz citu Krievijas augstākās padomes deputātu domā nepietiekami garantē krievvalodīgo iedzīvotāju intereses un tādēļ tā ratifikācija var sastapties ar grūtībām. Var teikt, ka loks noslēdzās. Nu, es nedomāju, ka Krievijas augstākā padome neratificēja to rīkumu tādēļ, ka loks saņēma Latvijas komitejas vēstuli un tādēļ, kā attiecīgās komisijas vadītāji tikās no mūsu pašu vēlēs. Mēs skaidri redzam, ka Krievija vienkārši šī rīkuma teksts neapmierināja. Bet mums vēlreiz, es atkārtoju, jāsaka paldies Dievam, ka tas ir tā. Ja Krievijas augstākā padome šo līgumu ir ratificējusi, tad jebkurā gadījumā mums atjaunotajā valstī, jo es domāju, pretēšu daudz uzskatījušo domām, uzskatu, ka valsts ir atjaunotas. Lai nu kāda viņi ir, ar daudziem trūkumiem un daudziem varēja būt labāk, bet viņi ir atjaunotas. Un šī līguma ratifikācijas gadījumā mums būtu ļoti lielas problēmas. Un es nezinu, nu, protams, tas raisiet alternatīvās vēstures virzienā, kā teica Vēlmīna Kulsa. Bet mums būtu tik liels problēmas, kuras nāktos ļoti grūti atrisināt. Un tādā gadījumā, kā viens no mūsu parlamentiem, tiešām varētu būt šīs Latvijas komitejas lēmums, kur pēc tam apstiprināja arī pilsēta kongresa, atzīstot šādu lēmumu par pretiesisku. Pēc kuras atrašanas pamatīja atrodas? Vai mēs atvērsim paldies? Satvērsim visu cēkā. Te jau Rožkāna mums vispār atbildēja uz tādu jautājumu. Es viņu kaut kur pierakstīju. Vēsturi un politika vienmēr veido no spēka pozīcijā. Un starptautiskie likumi diemžēl ir tikai deklaratīvi. Un mūsu spēki ir vienkārši par maziem. Mēs tiešām dzīvojam nevis ideālajā, bet smagā un reālā pasaulē. Vienkārši mūsu spēki ir par maziem. Tāpat es teikšu par visu šo Krievijas armijas izvēršanu jau atstāšanu. Jūs domājat, ka līgumus uz 94. gada slēdz Latviju un Krieviju. Viņi Latviju parakstīja. Protams, mūsu pārstāji varēja varbūt vairāk tur diskutēt un kaut ko panākt sev labvēlību. Patiesībā šos līgumus slēdza Amerikas Savienotās valsts un Krievija. Un mēs patiesībā varējam tikai noskatīties. Tā kā rēķināties ar to, cik spēcīgi mēs esam un cik miljonus liela ir mūsu tauta. Man ir jautājums, vai šajā valstī valsts nav tieši tā? Nē. Valsts sapratu? Nu, jau šajā nekūt. Man ir tas par Čečeniem, kā 40 tūkstoši. Un tu, protams, nu, Čečeniem ir klājās, jo klāt, kas ir Katīrevs, tie nogalinātie vienu pēcīgi. Jā, bet viņiem ir visu valsts, viņiem ir visu valsts. Savā laikā bija kā kalniņam, bija tāds zeigols, cik žēl es neesmu Čečenis, cik žēl es neesmu Vīrs. Nepiekrīt, bet arī šodien Latvijas vadājiem vēl pārmest to, ka viņi lieto jēdzienu Latvijas tauta, nevis latviešu tauta. Lūk, tajā tālajā 1922. gadā. Kad tik pieņēma Latvijas satversi, var dāži burtiski, kā neatcerosīju četrabalstu vairāk. Satversi sapulcs nolēma ieviest jēdzienu Latvijas tauta. Tā ir jēdzienu neliekošie vārdu. Es atvainojos, un jēdzienu vēlēšanās, es noteikti tur iepienot runātājus arvestu. Es atvainojos, ja jau es šeit stāvu, varbūt man ir atļauts uz to dažu jautājumu zāliešu. Parāciet tuvāk un skatieties uz to fotoattēlu. Mēs nekādu spējām identificēt dažus cilvēks. No kreisās būs pirmais ir cilindrisks. Cilvēks gaišajā putekļa mēdēļā. Kāds viņu pazīst, vai pasaukt viņu vārdu? Salas pilietis, fotokā. No Murdugāna, kas to liecēt? Nākošais ir vidīņš. Sociāla demokrāta.
Tad pusēcēs pusē muguris tā līdz krūmiņi, kāds varbūt pazīst cilvēku ar plakāžu fotografijā. Bet viņam spārdāts priekšā, tu tiešām nepazīst. A, kas tas garais smukulītis ir? Tas esmu es. Normāls pusēcēs. Jā, tas ir normāls pusēcēs. Tad cilvēks nepazīstams ar plakāžu, pēc tam ir Lalas Šteins, pēc tam ir arhibīskaps Gailīgs, un aiz viņu muguris ir redzams vienkais plakāžu labajā pusē. Cilvēks tikko galvu uz virsu, bez Latvijas pazīstam, kāds? Neviens? Nu, žēl, paldies! Paldies, nākošā mums ir Dita Rietupu, no Latvijas Bībrietis. Un šajā starpā
kā viss viens laikā neviens nerunājas par pilsēm kongresu un šobrīd notiek no šo 33. pasaules kārtu. Jā, mēs tā, tad šitā viss pilsēm kongresa retorika ir jau kāda diagnozes, mums teikšu. Nu kā var vislāk varīties ar šiem teikumiem, kad mēs stāvam praktiski kārā laukā, kuras tūlīt ir nogalinās uz Latvijas un neviens vispār nerunā par to, bet tikai būtu pagātnē ir kāds uz galvu. Lūdzu, tiksim ārā no šitās pagātnes nāves labības. Un tā, ka mēs nākam uz šodien. Un nākam uz šodien. Bet nu atkal beidzīgi. Tā kā vajag tik nākamās atpūtu, ja? Kur mēs visi beidzot runāsim, mēs būtu, mēs tagad beidzīsim savu tēmu labā. Un es jūs visus uzaicinu pār dzakotu dubumiem nākamēdē. Par Amerikas konstitūciju līdzīgi, tas notiek visu laiku.
nu, zinātniskās konferencēs parasti iesniedz tēzes, ja nav tēzes kā pie mums, tad jāaturās ir nu, mans jautājums, es skaidri pateicu, es parādīšu, kā tautas fronte, es vienlaicīgais tautas fronte, lopnieks, un esmu pilsvaru kongresa viceprezidents, kā viņi slāpē radikālu nacionālu domu. Tas viss ir saistīts. Tas viss aizdīts. Bet nevar, draugi, nu nevar, ticiet man, runāt tā kā, nu, viņa būs tagad tika leilīga, nu, runāt par tēmām, kas atvīja, vispār mums ir valsts, nu tā nav šīs dienas tēma, jāuzā Rīko konferences, vai mums ir vispār valsts. Nu tā tā jābūt skaidrā. Nevar no tribīnas, un tas ir aizrādījis, nacionāla cilvēka, Krišam Kapenēkam, ka konferences dalībniece, kāda ir vērtības mums, jūs ar marketingu nodarbojaties 7 minūtes, jūs reklamējiet konferences dalībnieku grāmatu. Tagad būs starptautiskā konference, vienalga pa kādu jautājumu. Nu, teiksim, pa leģionu, vai pa 15 domāju, te jau bija arī, kas runāja no šīs tribīnas, ka Ulmaņa apvērs. Nav Ulmaņa apvērs, mums jā, šodien nekādā sakarā, ne ar 20 kongresu. Nedrīkst laist runāt cilvēkiem, zinātās konferences parasti tomēr vadīt iemaisās. Runāt par to, kas nav saistīts no kaut vai drusciņa ar šo kārtu. Tā ir liela kļūst. Nedrīkst reklamēt divu konferences dalībnieku grāmatas. Jūs jau trešo reizi to sakat, jā? Konferences un sāksim reklamēt, teiksim, nu vienalga, teiksim, akadēmiju zundas grāmatu. Vai Feldman grāmat, vai Jēkabson grāmat, vai Šķepins grāmat, nu tā taču nedrīkst notikt. Es tik pat to gribu. Jārunāju tieši vai tiešā sakarā ar to tēmu. Un ļoti pareizi arī par mani kāds privilēģis. Nav privilēģis, 20 minūtes. Un valsts tēmas ir mani senas draugs, bet valsts Nu, bet cik ilgi jūs tērēsiet mūsu vārdu? Nu, bet jāmāc jūs ir. Jāmāc, ka nedrīkst runāt par to, ko jūs runājāt. Visu laiku nemitīs, mums ne jūs runāju nemitīs. Jūs esat laika zāgu. Nekāds sakarā šīs dienas tēma, pilsoņu kongresu, nekāds. Valsts tēmas mans draugs, bet arī dzam, nu arī dzam tas pats. Nu nav jāsnāst, ka es satiku mūsu varāku. Kāds sakarā pilsoņu kongresu apam mūsu varāku. Nu nekāds, ja pa Prūsijas vēsturi, nu nav jārunāšu. Prūši ir izmiruši, šeit lieniski disertācija būs, jaunais vēsturnieks Kapenieks. Drīz aizstāvēt disertāciju par seniem mūšiem, tur būs runājot par prūšiem, tad tā ir cita konferences tēma. Par to jārunā, un par to es tikai uztraucu. Nu jāmāk organizēt. Un galīgi izsverķi marketings. Ne, es vēl, es mācījos 90. Gados lauku cilvēks atnācis, kad es politikā darbojos. Es gāju universitātē un zinātu, kam konferencijai. Pavalot, par daudz dējām, par etnies, par starptautiskās konferencijas, par to jārunā. Tas man dar neapmierinātību, jo es vēl gribu piedalīties, ja būs konferences par pilsvaru kongresu. Un ņemiet to vērā, nav ko dusmoties uz mani. Nedrīkst patkāpties un runāt par lietām, kas nemaz nav saistītas. Nu viss. Paldies! Es iemēcies runāt, ja neviena vairāk nav. Lūdzu, lūdzu, jā, lūdzu. Nu, viss tam nedalāk, bet ir vēl. Mājā situācija, ko valstījās pilsoņu kongresu, tas ir uz satversmi. Mēs varam kritizēt viņu labu vai slikti, ja? Atveriet satversmi, ja? Man ir šausmīgi žēl tos nabāk divus godavīrus, Čaks un Ivanovu, ja? Viņi reizi gadā viņas modina augšā, viņa paraksta satversmi. Paldies, paskaties. Aivars Andersons, jā, arī pilsoņu kongresa delegāts. Šodien bija tēma par pilsoņu kongresa ieguldību un būtu valsts atjaunums. Es atgādināšu, ka atpūt sākumā mums bija tāds izcils cilvēks, kā Gunārs Freimans. Kas, varbūt tā dzīvi, kāds nezīvi. Par Gunāru Astu gan zinu, lai par Gunāru Astu zinu. Gunārs Freimans atpūst sākumā, ka viss gāja ņegu ņegu un tavs fronti tika libināta. Viņš skaidru gaišu braukāja par Latviju apkārt un pateica. Nekas Latvijā nemainīsies, kamēr vairums latviešu, vairums Latvijas tautas
neapzināsies un nesapratīs, ka mēs šobrīd savu valsti esam zaudējuši. Lūk, šodienas valsts nav mūsu valsts. Šodienas valsti mēs dalām ar svešzemi iebrucējiem, kuri nosauko pastāvīgiem iedzīvotājiem par nepilsoņiem un vēl nezin kādiem. Kādos tāpusos. Un kuriem ir tiesības iegūt pilsonību un iegūt arī varu šajā Latvijas valstī, saucamajā. Tātad atcerēsimies vienreiz pa visiem 25 gadiem savas valsts mums joprojām nav. Kāpēc nav savas valsts? Kurš vienkārši bija pieņemta deklarācija par valstiskuma atjaunošanu, bet nevis par valsts atjaunošanu kā juridisku personu. Juridisku personu status mēs neesam atguvuši. Ir valstiskums veidots, un tā arī visā sarunās norīt, ir valstiskuma atjaunošana, bet ne valsts atjaunošana, kas tik Latvijas 21. augusta deklarācijā. Tas ir viens. Te par tiem čekas maisiem, tas saistībā ar pilsoņu kongresu, mēs zinām, kā tur pilsoņu kongresā gāja. Man no ticamiem avotiem ir ziņas, ka 5. Saimā no 100 deputātiem 67 deputāti bija čekisti. Bet maisos bija tikai 5 no tiem 67. Tie saucamie saimas 5, toreiz saucās 5. Saimā. Tā lūk šī ir attiecība. Maisi atstāt tikai tāpēc, lai mums būtu ar ko nodarboties. Lai mēs varētu iet muļķi visu laiku. Viņi speciāli atstāt. Viņš sen jau vajadzēja attaisīt. Mēs sen viņus vajadzēja attaisīt un būtu miegs. Mēs tauta būtu izķidājuši, kas tad tur ir tajos maisos. Viņš sen vajadzēja attaisīt, bet viņš neattais tikai tāpēc, lai mums būtu ar ko nodarboties, lai mēs varētu funkcijīt. Viņš speciāli var atstāt. Un tagad viņš pētīs atkal pēc gal ilgi visās pētījums raisties. Mēs dzīvojam apstākļos, ka tādi iedzieni tiek izplatīti kā ģeopolitika, mums jārēķinās ar ģeopolitiku, mums jārēķinās ar reālu politiku. Agrāk to sauc pavisam vienkāršā vārdā par spēka politiku. Un kurš te tas runātājs bija, kas te pieminēja, ka netiek tiesības, tiesībāmas ļaujies. Jā, tā tas notiek. Bet mēs jau nerīkojamies nemaz atbilstoši mūsu starptautisko tiesību normām. Mums vienkārši jārīkojās. Atbilstoši starptautisko tiesību normām, kā to pilsoņu kongresu visu šos gadus ir uzstādīt. Pilsoņu kongresu nav atkārtos, tāpēc, ka vienkārši nav atjaunot 18. novembrī dibinātā valsts. Tas ir pilsoņu kongresu lēmums, tas ir jāzina. No savām tiesībām nevienīgs atkārties. Mums interešu jautājumi jāatstāja otrā plānā, un pirmā plānā ir jārunā par mūsu neapstrīdamām tiesībām uz savu valsti. Uz savu valsti nozīmē izdarboti, trīsdienu, demonstrāciju, demonstrāciju, deokulāciju. Mēs zinām, ka mums atpaļināti un pensionāti ar savai ģimenei šobrīd sastāda apmēram 300 tūkstoši cilvēks Latvijā, kas nekad nebūs Latvijas pilsoņi. Tie pensionāti atpaļinātās militāra personas no Krievijas impērijas, tā saucamās PSRS. Paldies, pozmanis! Kā jūs domājat, ja nešķiņķēks maisos ir pilnīgs? Vai jums nevienkās drusk dīvaini, ka jūs viedoklis absolūti sakrīt ar pašreizajā sliķis viedokli? Un kāpēc pašreiz valdošā, Latvijā valdošā kliķi, šiem maisiem baidās tā kā žīs no krusta. Vai tas neliekas tā kā dūkļots? Es nezinu, vai viņi baidās. Es nezinu, vai viņi baidās. Bet mēs taču to redzam, ka mēs taču redzam pašu procesiem rendēts. Jebkuru brīdi, kad šis jautājums pats ir jāsīšķiet protams. Protams, ka kliķi baidās. Atkal un atkal. Ja kliķi būtu tautas pusē, ja kliķi būtu tautas pusē, tātad viņi sen jau būtu attaisījuši vaļā. Tas nav aizmērts. Tur vienkārši nav nekā iet. Paldies! Par
šeit 25 gadiem no maisiem pasūt 2500 kartītes. Jā, pie šī paša jautājuma... 25 gadiem viņus bija 7000 kartītes, tagad ir 4500 kartītes. Domājiet, kāpēc? Un vēl mums liek gaidīt un gaidīt un gaidīt, kamēr kaut kāda komisija kaut ko ir. Lai norakt kaut kādu problēmu, pietiek dibināt komisiju. Tas ir padomu savienībā, populisti izstrādāt. Jāsaka, ka kaut kā nepieklājīgi būs, bet es tik izlēdu tā, ka jūs tas neļauj cilvēkiem runāt.
diezgan nesavaldīgs brīžiem, un es laiku visiem esmu galīgi piegriezies ar tiem šiem smaisiem. Bet tomēr domāju, ka kāds to liet, lai mums tur tik ārkārtīgi sadiešu. Un kāpēc es vienkārši nevaru apskatīties un pārreiz, kas to īsti ir iekšā. Un kāpēc lai meklētēm tos iemesus, ja cik ģimenes cietīs, kā tie nabadzīgi, kas ir sadarbojušies, varēs tagad citiem acīs skatīties, viņas nomētās ar apvīdu. Un tad ir tā interesanti, vienmēr bijuši tiem dažādi viedokļi, ja? Nu, viņš jau bija tikai ziņotājs, viņi jau bija tajā piespējumi. Tie sliktie, kuri jau līdzi štati tā kādīgi. Bet tad man ir jāsaka, ka es vienmēr esmu domājot arīs otrādi. Tad es drīzāk attaisu to čeks štati darbiniek, ja? Varbūt tas ir vienkārši atkāds puis, kurš nāk no kurcīgas ģimenes, kurš ir komunistiski audzināts, kurš ir pārliecības dēļ rezervēts drošības komiteju. Nu, varbūt. Es, protams, es zinu, ka liela dēļ vienkārši aizdēja tā izdarību, ja? Bet, tomēr, tie viņš tādi darbinieki, viņi darīja savu darbu. Es personīgi uzskatu, ka šie ziņotāji vienalga kādā veidā ir piestiesti, bija daudz lielākas no grumas. Un, ja kā attaisa, man ir, ka ir tā mati, kuras nevarēja ieņemt bez partijas, bez sadarbības ar drošības komiteju, nu tad man jāsaka, ka tas ir ļoti slikti. Jo bija cilvēki, kas tomēr neizdēja kas varbūt bija daudz talantīgā, varbūt pat ģeniālā, varbūt reizē pasaules mērogumā, bet viņi neizdēlījās šo sadarbības ceļu, jo, kā mēs zinām, vienmēr pastāv cilvēkam brīvas izdarās iespēja, par ko būtu reizē ļoti augsts cena, un šī cena reizē varbūt arī cilvēku dzīvību, tāda ceļa izdēlījās vienmēr sastāvāk. Otra lieta, ko es vēl gribētu piemērīt, vēl pavisam īsi, divi dažādi viedokļi. Kas tad īsti bija augstāk? Vai valsts drošības komiteja, vai partija? Es personīgi uzskatu, ka jebkura autoritārā režīmā drošības dienesti vienmēr bijuši augstāk par partijas līderiem. Un es zinu, ka savā laikā esmu redzējis stāstus par vācu laikiem, ka jebkurš vācis pēc baidījās no Goldenfazāniem. Tāpat es esmu zinu, ka partijas funkcionāri paldies baidījās no valsts drošības komitejas. Un pats pēdējais, ar ko es gribu nobeigt, kāpēc man bija drusku tāds pārsteigums līdz Andra Pauli runai, man mulsināja tas vadītības, jā, lielā labā tautas fronte, jā, mazā pilsvaņa komiteja, kas viņa bikstīja un nāk kopās, lai mēs nebija tā. Man jāsaka, es arī esmu viens no šīs kustības. Es te teicu, ka tā gadījumā pamatlicēja Andrus Pauls, Zilinskis Eirārs, un, ja nemaldos Dams Tītāls, jūs bija pirmie trīs, kas aizbraucis uz Igauniju, un tad es atsvostu ar LNK, padomu sēdu, lai jūs zinājot, no šī ideja sēdus, un mēram, tas ir tās tīrs, skaidrs, ceļš, bet kur nevien vēl būt nekādi iebildu, un kurš nav apgāžījums. Un nav tā, ka tavs fronte, un pilsoņu komiteju bija vienalga, neaizmirsīs, ka tautas fronti. Nu, tagad par to, es domāju, viens tas ir šaubas vadīja valsts drošības komiteja, pēc vienīgi līdzības visā problēma republikās, arī tajās, kuras to galīgi nedēlējās, piemēram, vidusās, jā. Un būs galvenais uzdevums. Protams, es negribu vēl tik vienīdzības zinu visiem palīdējiem, bet valošā līdzi, pērkāliet, kodamans, škāpārs, jurkāns, nu, jūs ziniet, viss, jā. Tie bija tie, kur galvenais uzdevums bija nepieļaut Latvijas valsts atjaunošanu. Un tās intereses bija pilnīgi pretējas pilsoņu komitejas uzdevumiem un interesēm. Paldies, ka arī šo rīdu došu. Paldies, bet es tomēr vēlētu jūs uzrādināt, ka tā nebija Vāda, ne Enāres Zīns, ka ne tā tik tā vīderē, tā bija Igaunijas disidenta izstrādāta tiesiska valsts atjaunošanas schēma, kuru mēs pārņēmām Latvijā Mats Matā no Igauni. Un mēs gājām solis solī kopā ar Igauniem līdz pat pilsoņu kongresa vēlēšanā un augstākās padomas vēlēšanā. Un vēsturniekiem analizējot pēc gadiem šo procesu noteikti vajadzētu ņemt vērā visus tos apstākļus, kādēļ pēc 90. gada 4. maija
Latvija aizgāja pavisam citu ceļu kā Igaunija. Un kas no tā viss ir sanācis Igaunijā un kas ir sanācis Latvijā? Jo tikai salīdzinot šos savus procesus, mēs nonāksim pie patiesības. Paldies jums! Paldies! Un tas jau nebija. Tātad Latvijas ārstnes institūts kopā ar kādu uzvērtos ar Kongresu fondu rīkot šo pasākumu. Beidzmēm vārdus. Jau vakar. Esiet nogrušā pēc diskusijām gadējām, bet domāju, ka turpināsiet vēl diskutēt. Redzēt, ir pagājuši 25 gadu kopš tiem notikumiem, kurš bija visam nesen, un tā tomēr jau ir vēstu. Un gribiet vai negribiet, var teikt, ka nevajag skatīties pagātnē, ka jādomā tikai par nākotni, un tiem žēl dzīvi ir tādu, ka jūs darbu vērtēs vēsturnieki, tad tie, kas ir priekšēm stāv, un kas arī ņēma dalību šīs konferences organizēšanā. Es esmu pateicīgs tiem, kas ierosināja šo konferenci, tad tas bija strīdkums, kas atnāca, bet nu tad fondu uzdevumā. Es esmu pateicīgs kādu muzejam, kas atvēlēja tās, un arī viens no tad organizatoriem šinē pasākumā. Un es domāju, ka šis pasākums visā visumā izdevās, lai gan domstarpības bija dažādas, bet saprotiet, tā bija domāta kā zinātnes konferences. Ja? Tad 25 gadi ir pagājuši, jūs varējāt atzīmēt un runāt par pilsoņu kongresu uzdevumiem jubilejas pasākumos. Es saprotu, ka būs dažādas aktivitātes nākotnē. Domājiet, kā iesaistīt jaunatni, kā sasniegt tos mērķus, kuriem jūs ir tiekšies, kurus jūs gribat. Bet šī bija zinātnes konferences, kurā bija doma, tad izvērtēt to, kā tas ir bijis un kā tas ir skatoties no mūsdienu pozīcijā. Un ko es varu piebilst? Es domāju to, ka mēs visi lūlojām sapni par skaistu, brīvu, demokrātisku, ideālu Latviju. Nu, nevis nav iznācis tā, kā ir gribējies, bet, ja mēs dzīvojam demokrātiskā Latvijā, tad ir jāsaprot, ka reizēm ir arī viedokļi, kas atšķirs no jūsu viedokļiem, un tie ir jāpieņem. Mēs visi gribējām dzīvot brīvām tirgus apstākļos, brīvās tirgus apstākļos dzīvot arī nav viegli. Brīvā tirgu, brīvs un spēcīgs tas, kurš ir spēcīgāks. Un, diemžēl, tādi dzīve un ideāli valsti uzcelt ir ļoti, ļoti grūti. Bet tieši tāpēc jau ir arī reizēm jāatskatās pagātnē, jāizvērtē dažādas pieredzes un arī jūsu pieredzes, vienkārši, lai virzītos nākotnē. Bet tātad es varētu aicināt jūs atstāt savus atmiņas, atstājiet to mūsu vēsturniekiem, lai vēsturnieki mēģītu izvērtē, lai tas noteikti tālāk. Un nobeigumā vēl es gribētu mazu informāciju par tiem čekas maisiem, tad acīm redzot, ka nākotnē mēs būsim tā institūcija, kur pārņems šo čekas maisu pētniecību. Es nedomāju, ka tas pamata uzdevums ir noskaidrot un parādīt, kurš tieši ir tajā maisā, kurš nav un parādīt Jānis ir vis, vai Jānis var nav, vai pēties tur ir vai nav. Bet saprast to, kā strādāja šī organizācija, kā viņi caurauda sabiedrību, jo jūs redzēt, 25 gadu vēl pēc būtībā neatkarības iegūšanas šie jautājumi ir aktuāli. Tad tā bija milzīga sabiedrība organizācija, kur ir caurauda sabiedrība, kura faktiski ir izlaidusi tāds neredzams daudzdeklis. Mūsu vēsturnieku uzdevums ir tiešām šķietināt viņus vaļā, skatīties, kas tur ir, skatīties kontekstā, tieši tā, kā šeit viens runātājs teica, paņemt vienu ķēdes posmu, sāk pildi un tad redzēt. Es no savas puses varu garantēt to, ka vēsturnieku komisija darbosies pilnīgi neatkarīgi, neizjūtīs nekādu politisku spiedienu, jāstrādā zinātniekiem, jāizvērtē šis mantojums. Patīkams vai nepatīkams, tāpat kā arī mums šī konference bija jāizvērtē, pilsoņu konkrētas darbība, vienalga, daži ir patīk, daži ir nepatīk, bet tā ir dzīve. Lai jums veicās!